Mani sauc Dāgnis Tihovskis, un šajā video es jums rādu savu dzimto pilsētu Ludzu. Esmu dzimis un audzis šajā pilsētā. Ikdienā es vadu uzņēmumu Atpūta Ludzā. Mēs nodarbojamies ar turismu inventāru nomu. Brīvā laikā spēlēju futbolu, hokeju, tenisu un kopā ar ģimeni muzicējam, koncertējam visā Latvijā. 3 gadus atpakaļ esam izveidojuši piedāvājumu turistiem izbaudīt latgaliešu tautas dziesmas, braucot ar plostu pazemi. Un tas ir mans labais darbs, ko es darīšu arī nākotnē. Es aicinu visus Latgales jauniešus iedvesmoties un veikt kādu labu darbu, kas jums ir jādara. Kopā ar klasi izdomājiet kādu labu darbu un paveiciet to. Iefilmējiet, ielieciet YouTube'ā un nosūtiet konkursu. Pēc tam notiek balsošana Facebook'ā. Konkursā uzvarējusī klase tie, kas ar mani un vēl kādu superīgu cilvēku skolas pasākumā novembrī. Konkursa noteikumi un citas kampaņas detaļas meklējiet. LB iedvesmu Facebook lapā.